Cienījamie klienti, video reklāmas portāls AVideo.lv radīts jūsu ērtībām. Lai kur jūs atrastos, jebkurā vietā, Latvijā vai aiz tās robežām, mūsu portāls sniedz iespēju uzskatāmā veidā parādīt jūsu kompānijas darbību, nodemonstrēt firmas produkciju, preces pārdošanai vai piedāvātos pakalpojumus. Reklāmas sižeti ir klasificēti rubrikās, kas atvieglo portāla apmeklētājiem preču un pakalpojumu meklēšanu. Portāla informācija tiek atjaunota katru nedēļu pēc kārtējā raidījuma rīts ar Natāliju Ābolu iziešanas ēterā. Linku uz savu sižetu jūs varat izvietot arī savā mājaslapā. Portāla apmeklētājiem ir iespēja atrast kvalitatīvas preces vai pakalpojumus, iegūt viedokli par jūsu firmu un radīt labvēlīgu imidžu. Portāls AVideo.lv – tā ir lieliska iespēja reklamēt savu firmu interneta vidē.